Čau! Atpakaļ pie jūsu mājās. Šodien pildam Coca-Cola challenge. Tātad mums ir septiņas kolas. Dažādas. Bet Coca-Cola ir tikai viena. Pārējās ir tikai ar kolas garšu. Nu jā. Tātad, un vairākas firmas. Mums ir Rimi Cola, mums ir RC Cola, mums ir Dr. Peppers, mums ir Pepsis, mums ir parastā Coca-Cola un Coca-Cola Zero. Un Z-Cola. Maximā. Tā kā tātad, cerams, ka nebūs tā kā ar Optimus challenge, ka mēs atpazīsim šitās kolas. Vispār kolas ļoti reti dzeram, tā kā neapvainojieties, ja mēs nepazīstam pat īsto kolu. Jā. Tā kā, sākam. Varbūt, lai notiktu viss ātrāk, tu ņem un ostie un garšo citu. Ok. Un tā varbūt arī jutīsim atšķirību, salīdzināt būs ar ko. Smaržo pēc kolas, bet man smaržo pēc kolas smaržvielām. Tā kā, fuj. Tā kā želē končas, kuras ir ar kolas garšu, viņas tā smaržo. Šis ir baigi vājais. Kaut kas baigi vājš. Es nezinu. Man ir viens variants. Kas te ir? Wow, baigi stiprs. Man stiprs smaržas. Pa smaržas to saka, jā. Šitā nav smarža. Man iekod mēlē. Wow, cik vājš. Man iekod mēlē. Uz trīs sakam, kas tas ir. Jā. Viens, divi, trīs. Z-kola. Z-kola. Tātad mēs abi sakam, ka numur 5 ir Z-kola. Un tā ir Z-kola. Pareizi. Tātad maksimums. Veikalā pērkamā, gan jau arī Maksim ražo viņu Z-kola, tāda smarža nav vispār, un garšo atšaidīt ar ūdeņu. Ļoti atšķirīgi. Ļoti. Jā, bet šitā ir stipra, vai ne? Gribu varēs? Jā. Šitā smaržo ļoti. Ļoti pēc kolas, bet man liekas kaut kā mākslīgi. Jā, man liekas, tā nav īstā kola. Vai arī tās želē končas ļoti tūši tai dabūto smaržu. Es saku, tas nav peps, noteikti. Es zinu, ko es teikšu. Tātad es atradīšu to lapiņu. Viens, divi, trīs. Coca-Cola. Īstā? Jā, es saku īstā. Es saku, tā ir RC kola. Tātad numur 7 ir... Pepsi! Wow. Pepsis. Es teicu, tas noteikti nav Pepsis. Jā, tas noteikti nav. Pēc smakas liekas, tur jau Hektors klāt ir. Man jocīgi smaržo. Arī atšķaidīt un baigi lielie burbuļi. Tā arī ir atšķaidīt, tikai mazi burbuļi. Pēc garšas arī Hektors klāt. Wow! Pēc smaržas tas ir kaut kas lāt ir. O, mēlu šitā. Evu, šis labs, kad nebūt ir kā Hektori vienkārši. Pārdot sīkajiem. Ere, ka Hektors ir kola. Izbūt tikai kola. Tā kā es to kādreiz teicu, negribu alu pacerties. Tur bija eļa, etiķis, roltonu, šķidrums un vēl kaut kas. Jā, man kas tā bija garšīgi. Garšīgs alus. Jā. Tātad, tas, kas garšo pēc hektāra, nu, smaržo un garšo. Jā, man ir variants. Uz trīs. Viens, divi, trīs. Rimi, Dr. Peppers. Rimi. Peppers. Rimi! Woo! Yes! Dzērāju veikals. Kāds sakars? Hektors klāt jau uzreiz no veikala nākot. Nā, nu forši. Jā, man to vēl ir pagaršot. Tātad, un numur divi. Viens, divi, trīs. RC kola. Zero kola. RC. Nu, varbūt tik vāja garša. Oh, this girl is on fire! Tāt, Zero Cola ir tā pati īstā kola, tikai atšķaidīta ar ūdeni un sanāk. Ne, tu... Maksimums Z kola. Zero Cola nav cukurs. Jo tur ir ūdens. Labi, tālāk. Nav smaržu. Nav smaržu, ne arī. Un tāda nekāda garša. Man liekas, man Hektors nosita visu garšu. Es tā neko īpaši nejūtu. Nav smarža, neko nav pārāk gāzēta. Neko īpaši nejūtu. Bišķi rūgtums. Viens, divi, trīs. Coca-Cola. Tas tur. Ko? RC kola. Parastā, nu jā, īstā kola. Jā. Jo zobi palika jēli. Iedzeriņu vēlreiz, izskalim pa muti. Kā zobi jēli. Palika jēli, tā emālija noiet nost, izskalim pa muti. Un parīvē pēc tam zobus vienu garu otrā. Nejūti. Ah, jā. Tā ir tikai no īstās kolas McDonaldā un viņa pērkot. Fui. Un es uzreiz to sajūtu. Es nezināju, ka tā noteikti. Tu sadalīji pa punktiem vai? Nē. Tev ir divi. Man trīs. Pagaidām. Tā tev vēl šitā. Pagaidām baigi atšķirās, man liekas, tik tā ar Hektoru. Jā. Un īstā. Nu, īstā, jā. Pag viens maržoja vēl baigi. Man sačukrē visus zobus.
viens, divi, trīs. RC Cola. Tātad numur viens ir RC Cola. Jā. Man joprojām punkts vadībā, es esmu pirmu punktu. Wow. Atšķirās no visām. Nu šis es zinu, kas ir gan pēc smaržas. Gan pēc garšas atšķirās. Vai vispār tā ir kola vai? Nav ko ilgi tad. Labi, tā tas trīs. Viens, divi, trīs. Peppers. Pepper. Nu, viņš smaržas pēc ķiršiem uzreiz. Jā, pēc ķiršiem un garša arī savādāk. Un... No ko, es beidzot vinnēju, bet man jāatpild uz sots no iepriekšējā, jo es iepriekš zaudēju. Tā kā viņa sots būs nākošā video sākumā beigās, bet tagad mans sots. Tātad mums ir Rīgas dzintars, tikai rakstīts virsot kodu tefteļi. Un tur ir vainu brēcliņas vai reņģis iekšā. Viņi vēl nav nezinu, kas tur iekšā ir, tur ir vairākstīts. Tātad mēs ļoti rūpīgi izvēlējāmies, iegājām ciema lētākajā veikalā, piegājām pie konservu plaugitēm un paņēmām lētākos konservus. Un mēs aizmirstām konservu attaisām un tu vajadz jāmēģinu šitā. Jā, tas ir pirmais tavs uzdevums – atvērt. Un pēc iespējas mazāk apliet galdu. O, oh, wow! Nē, jau pa tevi. Pēc visām kolām es tikko iedzēru kāds četras pēc kārtas, un tad iedzēru zetu. Vienkārši tā kā, zets ir tā kā zeķu ūdens. Vienkārši, wow, tā kā, ūdens bišķi pastāvējis kaut kur dubļos ceļumalā. Tāpēc arī 2 litru maksā tik pat cik 0,033. Wow. Atceraties ceļumala lapas. Kādreiz, ka bija... Sasitumiņš tur varēja likt ceļumā lapas virsū. Jā. Ja nebija mamma tūmā, kas sabučo celīti, tu varēja uzlikt. Viņa sēdi. Nē, vienkārši es teicu vārdu ceļumā, un atcerējos. Pasidaro. Reāli, es ar pēc suņbarības. Viņš nav... Es varu parādīt. Jā, apstrādā pirms tam, vai... Es parīkstās, kāds viņu jau ir apstrādājis. O, tur līdz tālāk neprādīt. Viņas teptos jāpim. Ož, bija paslēpies, pagas negribu šito. Mums baigi lielais. Wow, tas izstās tik ļoti pēc... Būs viņi tik milzīgi visi. Wow, tas tik ļoti izstās pēc... Neiģera basēnā. Turklāt burkāni un... Kukurūza. Tu izdzeri visu kolu, ne? Tev vien glāzi vēl tur? Tur ir tūkš. Tur redz, tu izdzeri pēdējo. Oh my god, tas nebūs labi. Vienu kotleti apēc, tā kā frikadēle zupā. Uzdzer zupā. Tas ir kāpurs tārps, tas ir, Tas ir viss? Viņš ir cepts, vārīts. Gribu pateikt. Tā jābūt? Nē, tā nav jābūt. The fuck? Bet Bear Grylls ēdvits šādus baltus kāpurs. Mums ir nākbrīd. Nu, ko es 40 centus iztērējām tagad dēļ? Kaut kas cits uz ko. Kaut kas tiec ir. Rīs naks. Vai vienkārši naks. Kā... Baba Nastja pakoja viņu asas malas un nogrieza nagu sev un viņš iekrīja. Nā, cīja bija par viņš lakam. Nē, tā nebija alus. Fui, tas mirdi pēc kaķa elpes. Tātad, ko mēs šodien iemācījāmies? Ja jūs gribat kola, kura ļoti labi smaržo, bet garšo nepārāk, tad... Pepsis. Ja jūs gribat kolu, kura noēģ jūsu zobu virsējo kārtu un zoba jums ir kā tikko dzimušam bērnam, tad parastā kola, Coca-Cola. Tikko dzimušam bērnam nav zoba. Tieši tā. Ja jūs gribat kolu, kas smaržo un garšo pēc ķiršiem, tad doktors Peppers. Un, ja jūs gribat jau kolu tikko nopērkot, lai tur mazliet hektārs ielīs klāt, tad tā ir Rimi kola, kas garšo un arī smaržo, tā ir kā būt jau kāds hektāriņš klāt. Jā. Un, vēl viena lieta, visi baigi piemaksā un pērk veselīgie cilvēki kola zero, bet viņi garšo tieši tāpat kā Z kola, kas ir maksimā. Tā kā vienkārši kola atšķaidīt rūdeni. Viņi labāk garšo nekā Z. Nu, tāpēc, ka tur ir īstā kola šeidīta ar ūdeni. Nē. Bet, nu, vienalga, kola ar ūdeni. Tātad, cerams, ka kaut kas no tā jums noderēs. Un tefteļ nav garšīgi. Čau. Čau.